Redzējumā skatieties! Salacgrīvas vidusskolā izstrādā mācību materiālus, lai ukraiņu skolēniem palīdzētu apgūt latviešu valodu. Limbažos norisinājās novada uzņēmēja fórums un sveikti apbalvojuma gada uzņēmums saņēmēji. Kultūras izglītības centrā Melngaļa sēta iekārtota vietējo amatnieku un mērižotāju darinājumu izstāde. Salacgrīvas vidusskolā šogad mācās 17 ukraiņu tautības skolēni, un domājot par to, lai bērni un jaunieši šeit justos pēc iespējas labāk, skola bija iesaistījusies atbalsta programmā, ko divu mēnešu garumā, oktobrī un novembrī, līdzēja īstenot Izglītības un zinātnes ministrija un novada pašvaldība. Tika pilnveidots Ukrainas bērnu un jauniešu latviešu valodas prasmes, kā arī tiks sniegt iespēju šiem bērniem un jauniešiem iepazīt latviešu kultūru, tradīcijas, kultūrvēsturiskās vietas, skaistākos mākslas pieminekļus un to, kā mēs šeit dzīvojam. Un tā bija unikāla iespēja viņiem šeit iejusties labāk, iepazīt un sadraudzēties ar saviem vienaudžiem un justies šeit pasargātiem no tām kara šausmām, kas šobrīd notiek viņu mājās Ukrainā. Mēs gājām uz muzejiem, viss notika latviski. Bērni saprata, tas bija liels prieks. Protams, kāds saprata labāk, kāds netik labi, bet no visā visuma saprata visi. Tad, ja cilvēks grib iemācīties valodu, tad izrādās, ka ar diviem gadiem pilnīgi pietiek. Tad, ja viņi gribēs, viņi tālāk varēs turpināt mācīties latviešu valodas plūsmā. Tad viņu zināšanas ir pilnīgi tam pietiekošas. Jā, protams, ērtāk ir sava valoda, bet tas ir tāds izaicinājums un es domāju, ka tas nāks tikai visiem par labu. Ukraiņu skolēni latviešu valodas prasmes, protams, pilnveidojuši sazinoties ar saviem latviešu vienaudžiem, tāpat daudz ieguldījuši skolotāji. Lielākais izaicinājums, protams, ir pēkšņi apgūt dažādas mācību priekšmetus svešvalodā. Tas ir sarežģīti gan latviešu plūsmas bērniem, gan arī ukraiņu tautības bērniem. Protams, kā to nāk pārdzīvotās šausmas, skumjā pieredze, uztraukums par tuviniekiem, tas rada nelabvēlīgu emocionālo fonu, traucē arī mācībām. Protams, ir grūtības, un tas, par ko mēs satraucamies, ir valsts pārbaudes darbi, jeb eksāmeni mācību gadu noslēguma posmā, jo es uzskatu, ka cilvēks, pat ja viņš divus gadus ir nodzīvojis Latvijā, viņš nevar tādā līmenī apgūt latviešu valodu, lai nokārtotu tādu pašu eksāmenu, kā kārto latviešu plūsmas bērni. Tā kā tas ir jautājums, par kuru jādomā arī joprojām. Ir jums jau tāda vecuma bērni arī, kuri jau ir eksāmeni vecumā? Mums šobrīd ir divi jaunieši 9. Klasē, tāpēc šis jautājums mums ir ļoti aktuāls. Īpaši lielu darbu skolā un latviešu valodas prasmju apguvēja ieguldījusi angļu un krievu valodas skolotāja Irina Smirnova, jo viņa izstrādājusi mācību materiālus latviešu valodas apguvēja. Arī tā bija viena no atbalsta programmas prioritātēm, un šonedēļ skolēni savas prasmes varēja demonstrēt skolotājas sarīkotā Viktorīna pēcpusdienā. Nevar tikai no grāmatām. Nevar, tas noteikti nesanāks. Caur spēli, caur sarunām, tad tu skaties, kas viņam vairāk patīk, kas mazāk, kas viņus saista, un ja viņus iesaistīt, tad jau, protams, viņi arī paši vēlas to apgūt. Un, kad ja viņi saprot, kas sanāk, tas, man liekas, lielākas motivācijas vairāk nevajag, kad tu jūti, ka tev izdodas. Skolotāja stāsta, ka arī viņai pašai tas bijis izaicinājums – izdomāt metodiku, kas atvieglotu ukraiņu bērniem un jauniešiem latviešu valodas apguvi. Diemžēl Latvijā mums pagaidām vēl nav izstrādāti materiāli, kas ir paredzēti, lai latviešu valodu varētu apgūt tik jauni citautieši un pēc tam mēģināt iekļauties latviešu valodas plūsmā. Tāpēc visus materiālus nācās izstrādāt katrai stundai. Bet tur ir arī savi plusi, tāpēc, ka tu skaties un tu redzi, kā tie bērni reaģē, kas viņiem nepadodas, un tad katru nākamo stundu tu vari izstrādāt, pamatojoties no tā, kā tev gāja iepriekšē. Jā, kopumā tika izstrādāti ap 400 prezentācijām dažādākas tēmas, gan uz darbības vārdiem skatoties, gan lietvārdiem, prievārdiem un visam pārējām vārdšķirām. Nācas izdomāt arī tabulas, jo tās, kas ir paredzētas bērniem, kam latviešu valoda ir dzimta valoda, šeit neder, jo zināšanu, priekšzināšanu valoda nekādu nav. Ja latviešu bērni savas valodas likumus sāk apgūt jau pirms skolas vecumā, tad skolēniem no Ukrainas uzreiz ir jāsāk apgūt gan valoda, gan tās lietošanas likumi. Latviešu bērnam ir viegli, jo tu vismaz vari mainīt to valodu un to vārdšķiru, tu vari noteikt deklināciju ieliekot.
vienskaitļa trešā persona, bet nu, ukraiņu bērns nezin, nekas ir vīriešu cimta šajā valodā, nekā izskatās deklinācijas, nekas ir vienskaitļa trešā persona. Līdz ar to nācas visu meklēt, kā visu to apiet, lai iemācītu arī tādiem bērniem. Skolotājs lavē savus audzēkņus kā ļoti centīgus un ieinteresētus. Viena no viņiem ir 8. Klases skolniece Mārija, kura bija arī viena no aktīvākajām Viktorīnas dalībniecēm. Grūti, bet man ir ļoti gudra un skaista skolotāja. Un... Viņa ļoti cenšas. Visu vienu arī izpildu, ka viņa man ir malacīts. Kas ir tas grūtākais? Saprast, ko cilvēki saka? Vai, nu, kā vispār ir? Jā, es sapratu, bet es nesaku visiem, ko es sapratu. Un grūti ir... Izteikties? Jā, jā. I udlinīni. Garumzīmes? Jā, ļoti grūti. Bet neko, viss būs labi. Un kopā ar skolēniem latviešu valodu nu jau pietiekami labā līmenī apguvusi arī trenere Olena. Viņa pat nokārtojusi nepieciešamos valodas prasmju eksāmenus, lai strādātu par skolotāju palīgu un interešu izglītības skolotāju. Olena atzīst, ka nu jau latviešu valodu vairs nešķiet tik grūti kā pašā sākumā. Agrāk es domāju, ka es klausos un domāju, ne, es nevaru šajā valodā zināt, nevaru. Tagad es daudz cilvēkam runāt, es bērni runāt, Man patīk Latvijā, man patīk šā valoda, un es gribēju saka visi Latvijā, visi Salats griva, visi cilvēkiem, ko dzīvā Latvijā par palīdzēju ukraiņiski cilvēki. Jāpiebilst, ka Salacgrīvas vidusskolā izstrādātie metodiskie materiāli ir pieejami lietošanai arī citās mācību iestādēs. Piektdien Limbažu novada pašvaldības administratīvajā ēkā norisinājās aģentūras Lauta rīkotais Limbažu novada uzņēmēja fórums ilgtspēja izaicinājumu uzņēmējdarbībā caur laikiem. Tajā uzņēmējs uzrunāja pašvaldības un valsts institūciju pārstāvji, notika paneļa diskusija. Mēs esam aicinājuši dažādus Limbažu novada uzņēmējus, kuri darbojās ilgstoši un tādam tā kā, atsveram pretī ir arī Limbažu novada skolā un mācību uzņēmumu, lai nodrošinātu šo te ilgtspēju, jo tātad viens ir uzņēmums, kurš darbojas ilgi un ir, kā mēs šodien dzirdējam, arī dažādi klupieni un celšanās, kas, kā saka, nodrošina šo te pieredzi, jo, kā arī atzina uzņēmēji, tad praktiski bez kļūdām nav iespējams, bet galvenais ir atkal no šīm te kļūdām mācīties. Pašvaldības domas priekšsēdētājs vērtē, ka pēdējo pāris gadu laikā kopš novada apvienošanas ar uzņēmējiem izveidojusies atzīstama sadarbība. Reizi mēnesī nāk kopā uzņēmēja konsultatīvā padome, darbojas uzņēmējdarbības atbalsta centrs. Man patīk, ka šodien bija ļoti atklāta tāda saruna. Mēs uzņēmēji tiešām runāju par tām lietām, kas viņus uztrauc, kas viņiem sāp, ko varētu varbūt iespējams pašvaldība darīt citādāk. Nu, gan pašvaldība netiktu tieši precizēt, bet mums arī tas ir ārkārtīgi svarīgi. Mēs arī cenšamies visos veidos padarīt to dzīvi vienkāršāk. Ja mēs zinām, kad ir dažādi normatīvismi un tā tālāk. Mēs arī šobrīd runājām ar būvvaldumu un nekustamā īpašuma plānošanas nodaļu, kā maksimāli vienkāršākas procedūras ieviest, cik tas vien ir iespējams, un arī nākamajā teritorijas plānojumā, lai vienkārši reizēm labas idejas un aktīvi cilvēki neatsistos pret to birokrātijas un normatīvismu sienu un beigās atmest roku visam tas, ko viņi ir iecerējuši. Tāpat novada vēl aktīvāk būtu jāreklamē kā pievilcīgu vietu investīcijām. Mums ir jāstrādā tomēr daudz aktīvāk un kvalitatīvāk pie šiem piedāvājumiem jaunajiem investoriem, kas varētu ienākt. Un viena no tām lietām ir, mums ir jāstrādā ārpus
novada ārpus arī Latvijas. Ir iespējas, man pašam pieredze bijusi, es biju vairākās vēstniecībās, runāju ar pārstāvjiem. Tā kā tas mums, acīm redzot, ir tas turpmākais solis. Jo novads kopumā, ja mēs skatāmies, nav no sliktākajiem novadiem. Mēs esam, zinām, mērā mums arī tādu pozitīvu ietekmi dod pierīgi. Mēs neesam pilnīgi kaut kur attāli. Geogrāfiskais novietojums arī tā dabas piedāvātie resursi. Tā kā katrā gadījumā varam darīt vēl labāk, un tas ir, es esmu optimistisks. Pasākums noslēdzās ar apbalvojumu gada uzņēmums 2023 pasniegšanu. Šogad bija 10 nominācijas, kurās bija iespēja arī iedzīvotājiem izteikt savu vēlmi un atbalstīt savu iespējams labāko pakalpojumu sniedzēju vai kādu mājražotāju, pie kura iepērkās, ja, piemēram, tirgotāju novērtēt. Un šī iesniegšana notika visa oktobra garumā, un tad novembrī tika arī apkopoti šie rezultāti. Apbalvojums tātad saņēma CIA Grillhouse and Hotel Pernigele kā gada jaunais uzņēmējs un pakalpojumu sniedzējs, CIA Normunda Bomja Maiznīca Lielezers kā gada ražotājs, CIA Amber Rose kā gada lauksaimnieks, CIA Igats Pils novērtēta kā gada turisma produkts, Prīvais Vilnis kā gada darba devējs, CIA Alojas Tarkelsen saņēma apbalvojumu par gada eksporta produktu un inovāciju, un šajā pašā nominācijā balvu saņēma arī CIA Virta tehnoloģijas. Gada mājaražotāja amatnieka apbalvojums šogad pienācās zvejnieku saimniecībai Zītari, par gada tirgotāju atzīsts CIA Madara 93, bet gada lielākais nodokļu maksātājs CIA Limbažu ceļu. Pateicības rakstus saņēma vairāki novada skolēnu mācību uzņēmumu no Limbažu, Salacgrīvas un Alojas skolām. Tāpat pateicības rakstu saņēma arī šī gada Zemkopības ministrijas sējai balvas ieguvējas nominācijā gada veiksmīgākā kopdarbība – kooperatīvas Bioberīz Latvija. Uzņēmēji atzina par apbalvojumu, protams, prieks, un tas noteikti dod papildus motivāciju strādāt. Tas rada to prieku ikdienā, ja tu tādā ikdienas skrējienā tu neapstājies un, teiksim, nepadomā, kas ir sadarīts, bet varbūt gada nogalē, parasti ap Ziemassvētkiem un jauno gadu, kad gadu mija, tad apsēdies un apskaties, kas ir sasniegts, kas ir sadarīts pa gadu, un prieks par novērtējumu, protams. Ja grillbārs viesnīca Pernigele ir savas darbības pirmsākumos, tad viens no pieredzes bagātākajiem uzņēmumiem Limižos ir maiznīca Lielezers, kas strādā kopš 1991. Gada. Tas ilgums ir, nu, ja godīgi, tāds ar ērķaiņu ceļu, kā var teikt. Tas nav tā kā, ir tie veiksmi stāsti, ir, protams, arī neveiksmi stāsts. Ne jau visur es esmu veiksmīgs, ir bijusi kokapsrāde, un kur ir tāda partnerība bijusi, un nu, neveiksmīga. Un, nu, tā kā, nu, kā vecmeistars mūsu Pumdarkungs teica, maize ēdīs vienmēr un labu maizi. Nu, ar tādu arī mēs dzīvojam domu. Uzņēmējs arī atzīst, ir jādod iespēju iesaistīties jaunajai paudzei. Es gan vienā mirklī tā kā baidījos, bet tad pienāk kaut kāds laiks, un ir tie jaunie, un ne jau visi brauks uz ārzemēm, un ne visiem ir tās augstās izglītības, kuras varbūt vajadzīgas šodien tajā tirgū. Un ir jau kādam arī, kā saka, ka maizi atcep, un šis tas vēl tāds jādara. Šodien bija interesanta diena? Katra diena ir interesanta. Es domāju, tieši šis pasākums. Nu, pasākumiem es tā noskatījos ar tiem, kas ir tādi jau no agrākiem laikiem. Mēs runājam, kad ir pazudis tas pasākumu prieks. Tāds kaut kāds, nu, tāds visi kaut kur steidzās, tur palikt nevar. Nu, tas nav labais, bet tas ir Covid iespējas, un 2 gadu nodzīvot bez komunikācijas cilvēku pierod, un tie pasākumi ir vajadzīgi. Jo vairāk prieka, jo vairāk tādas labas lietas riņķī ikdiena jau ir. Mēs visi zinām, kāda viņa ir, un domāju, ka jo vairāk pasākumu, jo labāk dzīvi. Dienas noslēgumā foruma dalībnieki pulcējās Liepupes pagastā, kur pie sevis visus uzņēma grillbāra viesnīcas Pernigele saimnieki.
Šis ir jau trešais gads, kad Kultūras izglītības centrs Melngaļa sēta aicina Vidrižu pagasta amatniekus un mājaražotājus ar saviem darinājumiem piedalīties Ziemassvētku gaidīšanas laika pasākumā, izstādē, kurā ir iespēja visus izliktos darbus arī iegādāties. Centra vadītājs stāsta, ka apzinot vietējos amatniekus, neviens vien atzinis, ka šo pasākumu jau gaida. Tie, kas bija jau iepriekšējos gados pie mums bijuši, jā, kā izvanīja, tā teica, es jau gribēju tev zvanīt, uztraucos, ka šogad nebūs, bet viss kārtībā, viss notiek. Inita spriež, ka šogad nav tik daudz izstādes dalībnieku, cik iepriekšējos gados, tomēr dažādība ir pietiekama, lai apmeklētu Melngaļa sētu un palūkotu pēc jaukām Ziemassvētku dāvaniņām. Pie sienām tā tad ir gleznas visapkārt mūsu telpā. Tās ir gleznas, kas ir tapušas šī gada laikā te patās Melngaļa sētā, jo mums visu gadu norisinājās radošās darbnīcas Melngaļa sētā, kas ir pašvaldības finansētas, un tā tad varēja gleznot pie Ilzes Šteinas, un šeit var redzēt veikumu vairākām dāmām ļoti skaistas gleznas. Bija apmeklētas tās nodarbības? Jā, radošās darbnīcas šogad bija ļoti labi apmeklētas. Mums bija piedāvājumā četras dažādas darbnīcas. Bija gleznošana, šūšana, tad izšūšana ar speciālu izšūšanas mašīnu un keramika. Nu, protams, top divas apmeklētākās ir gleznošana un keramika, kas ir bijis jau, nu, jau mums vairākus gadus. Viena no mūsu top precēm mūsu izstādē tirdziņā, kas ir ziepes, ko veido bīriņu iedzīvotāja Kristīne Grosa. Un ar šo te viņi nodarbojās arī aptuveni 3 gadus. Tad, kad mums bija pirmais tirdziņš, mēs bijām pirmā viņas vieta, kur viņa izlika savas lietas. Tā kā mēs bijām tie aizsācēji viņas šim te veikumam. Un nu jau viņa darina ļoti, manuprāt, krāšņas un iespaidīgas ziepju ziedu pušķas arī. Ne tikai tādus mazās ziepītes un mandarīni, tur ir ļoti skaisti un komplektiņi, katram ir ko izvēlēties. Košas un krāsainas zeķes atvedušas 4 vietējās rokdarbnieces. Var izvēlēties katrai gaumei piemeklēt zeķītes, jo zeķis, manuprāt, nu, Ziemassvētku laikā tā ir viena no top dāvanām un ļoti noderīga lieta. Tad ir mūsu mīļie Lārsi, kas ir arī mums patstāvīgi pie mums brauc. Ar savu ķiploku ziedu pesto, 3 dažādi veidi, ar sieru, ar valriekstiem un parastais, bez piedevām, arī ļoti, ļoti, ļoti garšīgi un ļoti iecienīti mums vidrišniekiem. Gardumu klāstā ir arī paciņas ar kaltētām baravikām, tāpat arī sukādes un sīrupi, dažādu veidu medus. Arī vietējā uzņēmuma sulnīca sulas gan tradicionālā ābola, gan citu augļu un ogu sulu maisījumi. Te ir koka rokdarbi. Šodien tieši viens pulkstens tika nopirkts šāds te, ļoti iepatikās kādam. Auskariņi, tepat vietējā meitene, jauna meitene darina. Un tad koka auskariņi, kartiņas, ja nu kāds negrib pats taisīt kartiņu, var iegādāties kartiņu gan šeit, gan tur aiz aizkariem ir paslēpušās vēl kartiņas. Un tad šeit vēl ir ļoti skaistas piespraudītas no pērlītēm darinātas. Kroņi pērļu, jā, matu sprādzes, un šo te visu darina mums vietējā skolotāja. Māla trauki no mūsu keramiķa Sintas Kalniņas, kas vada arī mums radošās darbnīcas, un tad šeit mums ir jaunums, kas mums nebija bijis pirms tam, ir Krists Ozoliņš, tātad keramiķis, ar sievu kopā darina ļoti skaistus traukus. Tad porcelāna krūzītes ar sejiņām un melnais māls. Šādi divas krūzītes šodien arī jau tika nopirktas. Inita teica, ka arī vietēji iedzīvotāji jau pamanījuši ikgadējo pirms svētku laika aktivitāti un ik pa laikam var Melngaļu sētas durvis. Izstādi tirdziņš darbosies līdz 22. decembrim, savukārt pēc tam norisināsies arī jau tradicionālā labdarības akcija. Iesaistot šos te visus, kam mēs dodam iespēju šeit izvērsties, izpausties, mēs no viņiem lūdzam mazliet arī ziedot. Tātad šīm te paciņām, un šogad mēs gribam sarūpēt 10 paciņas mūsu vietējiem pensionāriem, kuriem iespējams nav bērnu un mazbērnu, kas atbrauks Ziemassvētkos apsveiks, tad mēs viņiem sarūpēsim šo te dāvanu. Mums tādu sarakstību ir sastādījis sociālā centra darbinieca vietējā. Un tādēļ mums vajag 10 dāvaniņus. Un tad mēs te visi kopistiski, uzrunājot arī vietējos uzņēmējus un vienkārši labsirdīgus cilvēkus,
veidosim šīs te paciņas. Un tad 22. ir tas datums, kad veidojam paciņas, noslēdzam tirdziņu un 23. izvedam dāvaniņas. Inita stāsta, ka šis ir iepriecinošs un aizkustinošs pasākums gan dāvinātājiem, gan dāvanu saņēmējiem. Ir jā, tā patīkami un ka piesaka, ka tas jau nav tikai no Melngaļu sētas vai tas nav tikai no kāda konkrēta, bet ka tas ir no visiem Vidrižu tā kā neiedzīvotājiem, bet arī uzņēmējiem un no veikala. Un, nu, kad ir tā kopības sajūta, kad te pat savējie par tevi domā arī. Izstādi tirdziņu kultūras izglītības centrā Melngaļu sēta iespējams apmeklēt tā darba laikā. Esiet sveicināti Limbažu novada kultūras attelpā. 14. decembrī Alojas uzņēmējdarbības atbalsta centrā Sala notiks seminārs uzņēmējiem par uzņēmumu digitalizāciju. Seminārā varēs uzzināt par Eiropas Savienības piedāvāto finansējumu un atbalsta rīkiem digitalizācijas attīstībā uzņēmumos. 15. decembrī aicinam apmeklēt Ziemassvētku tirdziņu Limbažos, bet vakarā Ziemassvētku koncertu tev tūmā, kas skanēs Limbažu svētā Jāņa baznīcā. 16. decembrī Alojas uzņēmējdarbības atbalsta centrā Sala notiks piparkūku mājiņu darbnīca. Līdzi jāņem piparkūku mīkla un mīklas rullis. Ozolmuižu sporta kompleksā 16. decembrī būs brīvzemnieku pagasta kausas volejbolā. Un ziemas diena ar radošām darbnīcām, piparkūku cepšanu un citām aktivitātēm. Pociem kultūras namā 16. decembrī būs Ziemassvētku pasākums un koncerts senioriem. 16. decembrī Limbažu teātra mājā kopā ar režisoru un galvenās lomas tēlotāju tiks demonstrēta filma Bezkaunīgie. Limbažo 16. decembrī būs atpūtas vakars kopā ar tautas muzikantiem Ziemeļmala. 16. decembrī aicinam sporta komandas uzņēmumus atbalstītājs un iedzīvotājs uz erudīcijas sporta balli, kuru organizē Olimpiskais centrs Limbaži sadarbībā ar Limbažnieku Zimpakoja runu. Pasākums plānots ar erudīcijas spēli un sporta balli. Savukārt Vilzēna tautas namā 16. decembrī būs Ziemassvētku balli kopā ar grupu Apveceļš. 16. decembrī Skultes baznīcā skanēs apvienotā projekta orķestrs Henrija Rolanda Kalmiņa vadībā ar koncertu Stāsti. 17. decembrī Staicelē notiks Jāņa Zirņa Staiceles mūzikas un mākslas skolas audzēkņu Ziemassvētku koncerts. 17. decembrī atzīmējot 3. adventi un Ziemassvētku gaidīšanas laiku, aicinam Liepupes seniors aizmirst ikdienas rūpes un sajust svētku atmosfēru kopā ar Salkrastu vokālo ansambli Dzīle. Pasākums notiks Liepupes tautas namā. Alojā 17. decembrī būs ziemas diena ar Ziemassvētku tirdziņu, eglas iedegšanu kopā ar meža zvēriem, brūķiem un Ziemassvētku vecīti un citām aktivitātēm. 17. decembrī Pāles evaņģēliski luteriskajā baznīcā uzstāsies grupa Eridana ar koncertu programmu Sajūti Ziemassvētkus. Salacgrīvas kultūras centrā 17. decembrī būs Latvijas jaunatnes teātra muzikālā izrāde bērniem Pifa Ziemassvētki. 18. decembrī Umurgas kultūras namā skanēs Limbažu mūzikas skolas un Madaras Briedas vokālās studijas audzēkņa Ziemassvētku koncerts. Par šiem un citiem notikumiem informāciju aicinam meklēt Limbažu novada un vizit Limbažu mājaslapās. Uz tikšanos!